Jā, un tagad es aicināšu uz šī skatuves cilvēku, kurš ir ļoti izpalīdzīgs. Viņš pārsvarā vienmēr pats prasās uz to, ko tev palīdzēs. Es zinu, ka vakardien viņš man tāds, vai mums te ir kaut kāds problēmiņas, bet tu viņu tik neuztraucies galvenais, mēs jau te visu risinām. Vienkārši fantastiski izpalīdzīgs cilvēks un kā tāds eņģelis vienmēr stāv visiem pasākumiem klāt. Tas ir uzņēmējs, un viņa tēma būs kā gandrīz 60 gados, justies 20 gadus jaunākam, un no tusnīga roņa pārvērsties par pludmales dejotāju Kārlis Hoprāts! Pirms es te sāku kaut ko stāstīt, es jums gribētu parādīt vienu slaidu, pagaidni līdz vēl. Un tā doma ir tāda, ka es gribētu no jums tādu ātru atbildīti, kas tām divām bildēm tādī slaidā ir kopīgs. Jūs uzliec, lūdzu. Varbūt paminiet. Nu? Kas ir kopīgs? Tas nav tas, ko es gaidu. Kas? Nē, tas arī nav tas, ko es gaidu. Kaut kas tuvāk? Abi domā, ka viss kārtībā? Gan drīz. Labi, jā. Ok, es esmu vairāk prāta cilvēks, un šādā veidā es varu aprakstīt savus sajūtas, bet tad ir sajūta ronis un ir sajūta dejotājs, jā? Sajūta ronis ir apmēram tā, es gribu, bet es nevaru. Sajūta dejotājs, es gribu, es varu, es vēlreiz gribu un es pavisam daudz varu. Un jā, apmēram stāsts būs par sajūtām. Un tad, kad mēs ar Vineti runājām šo tēmu, saka, nu, kur tur pludmales dejotājs varbūt uzreiz mačo, viņus man paskatījās, pasmējās, es paskatījos uz savu vēdu, un es sapratu, nu labi, pēc gada nākošajos korejos varbūt sanāks arī mačo. Tas tā. Un tagad nedaudz par vīriešiem. Tāds jautājums, es sapratu, vīrieši neslimo. Zālē ir tikai slimas sievietes, tās nāk un ārstēties. Nē, tad paskatīties vīrieši, tad nav. Un droši vien, ja tā būtu, tad tā statistika laikam nebūtu tik traģiska. Ja apmēram 40-45 gadu vecumā sievietes ir tikai nedaudz uz vīriešiem, pēc skaita Latvijā, tad kaut kur 65 gados sievietes ir divreiz vairāk. Aizdomājieties par to, jā? Padomājiet, kas jums būs blakus, kad jums būs 65 un ko jūs darīsiet ar tiem. Un otrs ir, kad tad ir vīrietis iet meklēt palīdzību, un kad viņam kaut kas sāp vai viņš ir slims, jo parasti ir kāds, nu man sāp, nekas pāries. Un tad jautājums jums, kā jūs izkustināt savus vīriešus, lai viņi iet pie doktoriem? Neiet, bet kad viņi iet? Nē, tad, kad jūs viņiem pasakiet bez mazliet tā kā ultimātā, ja tu neies, tad tu nedabūsi to un to, vai arī jūs tik ilgi dīcat, un beigās viņš saka, nu labi, nu ja tev vajag, nu tevis dēļ es aiziešu. Un atcerieties to frāzīti, tevis dēļ. Manipulēt ar vīriešiem nav labi, bet šī ir ļoti laba manipulācijas frāze, un tad es skanēju jautājums. Nu, kā piespiest ar vīriešiem, piemēram, dzert ūdeni? Atbildi vienkārši, nu manis dēļ, tu to varētu. Un vīrietim jau parasti ir tā, nu, ja viņam tā sieviete kaut ko nozīmē, un katru dienu neskat, nu, varbūt manas dēļ, tu iznesīs miskastu, izdarīs to, tad ir pa brītiņam šāda frāze atgādinot, es domāju, ka jūs vinnēsiet, un arī vīrieši sāks dzert ūdeni. Tā kā atcerieties to. Labi. Tā. Ok. Nedaudz par veselību un kā es šeit nonācu. Starp citu arī uz Coral Stories es neatnācu, tāpēc, ka man tur baigi gribējās te atskriet. Godīgi sakot, meitenes pirdināja. Kompānijas pēc es atbraucu.
tā arī ir tikās es. Tā kā arī, jā, var pierunāt vīrieti. Par manu veselību apmēram kaut kur. Veselība sāk klibot kaut kur pēc 40, bet nu tā kā mums ir ieprogrammēta programma, vīrieši nerauda, vīriešiem nekas nesāk. Tad apmēram līdz 55 man izdevās izvilkt. Tā kā kritiski it kā likās, ka nekas nebūs, nu tad ar visādiem sīkumiņiem. Un 55 sāka prūt nost. Pamatā tie bija ceļi, kad nu jau bija tā, ka ar mašīnu vairs vairāk kā 40 minūtes pabraukt nevarēja. Lidmašīnā nosēdēt nevarēja, vajadzēja celties kājās. Nu, vēl visādas tādas problēmas. Tālāk bija, nākošais bija mugura. Sāpēja tā, ka dažreiz kaut kur nevarēja paiet, kā uzsikt, tā kaut kas sāp. Un trešais pie komplekta tāds, ar ko es jau biju kaut ko sācis darīt, tā bija nagu sēnīte. Mugura bija tā, kad es biju, tas ir, es atvainojos ceļiem, bija tā, kad es biju izgājis gan visas magnetorezonanses, gan rengēni bija, gan fizioterapijas bija, gan bija masāžas, un kas tik tur vēl nebija. Beigās pat kaut kādu hiluronu potu dabūju, kaut kādu pusgadu palīdzēju, ar to arī beidzās, nekas tālāk negā. Mugura arī tāpat manuālais terapeits, masāžas, beigās aizgāju uztaisīju. Ultrasonogrāfija izrādījās kaut kur nierēja kaut kādu nierakmiņu, tie atsit uz nerviem un tā tālāk izrādās, tāpēc muguras sāpēja. Nagu sēnīte, apmēram cīnījos ar viņu pusotru gadu, naudu nežēloju, protams, nagu lakas, tabletes, lāzeri, nu visu, ko Latvijā var dabūt gatavu. Pēc pusotru gadu nu bija tā, so-so, īsti līdz galam nebija. Nu, plus vēl nāca vēl kaut kāds cits komplekts, es vairs neatceros, mans nutris lauks vairāk zinās manā problēmā. Un tā es atnācu uz Koreļiem. Nu, protams, viss pilns komplekts, mācījos dzert ūdeni, detoksi, visādas antiparazitārās programmas, kolovada, šūna barošana, un, protams, ar papildus bonusiem, tur bilurons, fleksikors, un es jau neatceros. Tur jāpras, jāpras manam nutricologam, ko man sakst. Bet es ēdu visu, ko man tevi. Kurš ir tev nutricologs? Vineta Vanaga. Kruči, es ēdu visu, ko man deva, un rezultāti bija diezgan labi. Jā. Apmēram pēc kaut kādiem mēnesis, pēc bilurona, es braucot mašīnā, es sapratu, ka viss es varu mierīgi braukt, man ceļu vairs nesāk. Pagāja vēl kaut kāds gandrīz pusgadiņš, un es aizlidoju uz Vietnamu, tur apmēram 11 stundas lidojumā, es sapratu, ka viss sāps nekādas nav. Līdz ar to es uzskatīju, ka to es esmu ticis galā, tagad bilurona dzeru divreiz gadā regulāri, tas tā kā tāds normāli. Mugura man pilnībā pārgāja apmēram pēc gada, un ar nagu sēnīti bija tā, ka arī pēc kaut kādiem 2-3 mēnešiem es beidzot pamanīju, ka man kājās nadziņi kļuva gandrīz rozā kā mazam bērnam, un varēja pat kāju īkšķus, kur bija sēnīti apgriezt ar normālām manikīra stanziņām. Pirms tam man bija speciāls knaidus nopirts, kaut kāds tur baigi krūtās, lai varētu kniet, un tas viss tā normāli notiek. Bet par roni, tas bija ļoti interesanti. Tad, kad es sāku, jau bija kaut kāds labs laiks pagājis, es jau dzēru visu tās šūnu barošanu. Es vienā jau kā rītā ceļos no gultas, es vispār to mirku, un tas ir kaut kāds fantastisks, jā, tu vienkārši nevar aizmirst. Un pēkšņi tu jūti, ka tu nevis piecelies, bet tu bez mazā izlikti. Un tad brīdī es uztvēru to, ka mans ķermenis ir kļūst daudz enerģiskāks, daudz vieglāk, daudz elastīgāks. Un saprot, un tādī kaifā tu dzīvojot, es pat, kā jau smējos, es dzīvoju 4. Stāvā, man sagādāja kaifu skriet augšā pa trepēm, pa trim pakāpieniem. Es neatceros, kad es studiju gados vai bērnībā kaut ko tādu būtu darīts. Jā, pa trīs pakāpieni, žiks augšā 4. Stāvā. Šatad arī pavingroju un pēkšņi es saprotu, ka es varu aizsniegt savu kāju pirkstiņus, ko es, diemžēl, nevarēju izdarīt. Un tas bija tāds sajūts, vēl gultā, nu es nezinu, tie, kas kaut ko ir pieredzējuši jau šo runismu, jā, ka tu tur grozies, nevis tā hops, pagriezies kā baits no viens puses uz otru, bet tā tu sniet. Jā, un apmēram, un tas runisms ir diezgan bīstams, tāpēc, ka, nu jā,
Tāpēc, ka tu īsti nepamani, kurā brīdī tu esi kļūst par roni. Jo viņš tā lēnām nāk, tu tā visi pierod, un liekas jau visi kārtībā, nu tu tur kaut kur ej pie kaut kādiem, tu aizēji pie datariem, nu tā, ko jūs gribat, jūs vecumā jau viss tā ir, nu jā, man jau tūlīt būs 60, jā, ko tu visi vispār gribi. Nu jā, un tad tas pēdējais punkts uz īvī, laikam Turcija, mēs aizbraucām uz Turciju, tāds bariņš golf for gold atcēlās, nekabējām zaudēt biļetes aizbraucām. Un tad tur meitenes laikam izdomāja pārbaudīt, vai 3 gadus roni barojot ar koraļiem, var no viņa dabūt ārā vīrieti. Un katrā ziņā viņām tas izdevās. Jo ir palaid lūdzu nākošo slaidu, video. Nu, palaid lūdzu skatu. Tātad pa nakti bija viena meitene. Šeit bišķi alkohols, jā, uzcīt koordināciju traucēt. Bet pašapziņiem viss kārtībā, jā. Pa dienu bija 2 meitenes. Tā mēs tur normāli tusējām, tāds deja non-stops. Nu, izskatās, jā, bet meitenes ugunīgs. Viņas, protams, uzkurīt to vīrieti, ko vīrieti. Vīrieti ir tik grūti, kad, nu, jāiet basēmā, ir jau pat rauki, jā, vai spadējot. Bet, jā, nu, tur bija viss, tur bija... Atpakaļ iepriekš jau slaidu. Katrā ziņā tur bija viss, un tur bija gan enerģija, gan testosterons, gan vēlme dzīvot, un viss kārtībā. Tā kā var teikt, tā no roņa var uztaisīt vīrieti, ja ar viņu bišķiņ pastrādā un pabaro koraļiem. Un tagad mēdienas paskatieties sev blakus uz savām otrām pusītēm, kas nav atnākušas. Un padomājiet, ja, pēc gadiem dažiem, ko jūs no viņa gribat šo roni vai to dejotāju. Un tas tāds nopietni. Un es atteicu, argumentēt vīrieti var, ir viena frāze, nu, ja tu pats negribi. Nu, vīrieti ir viena alga, godīgi sakot. Nu, tad viņš jūsu dēļ, ja jūs kaut ko nozīmēsiet, būs gatavs kaut ko izdarīt. Lai jums izdodas. Paldies!